Rūpējoties par dažādām Ukrainas civiliedzīvotāju un armijas aktuālajām vajadzībām un arī pateicoties Latvijas iedzīvotājiem par līdz šim sniegto atbalstu, šovakar biedrība Tavi draugi aicina jau uz otro koncertu, labdarības koncertu sērijā Angāra saulrieti. Pirmais koncerts pirms nepilna mēneša aizsāka kopumā 4 koncertu ciklu. Un toreiz to pamudināja, ka Hofkas Hesus spridzināšana, kas, kā jau esam daudzkārt vēstījuši, nodarīja milzīgus postījumus Ukrainai un arī, protams, cilvēku dzīvēm. Šā vakara koncertā uzstāsies grupas Singapūras Satīns un Laika Upe, tās mūziķi, Jānis Pastars un Gunts Nurža un arī biedrības Tavi draugi pārstāv Beāte Bevalde. Mums pievienojas šorīt sarunā. Labrīt! Labrīt! Rīks jūs redzēt pie mums. Šis būs otrais koncerts tajā 4 koncertu ciklā, kas bija iecerēts, vācot atbalstu dažādām vajadzībām. Kā pirmais koncerts pagāja? Paskatāmies. Ļoti labi. 177 gumijas zābaku pāri tika nodoti kā ieejas maksa šajā koncertā, ko mēs rēdzinājām cilvēkus nākt ar gumijas zābakiem, kā arī 15 000 eiro tika savākt ziedojumos šī pasākuma ietvaros. Un ar to mums palīdzēja gan mūsu draugi Boršči, gan arī izbraukumo kafijas busiņš Merilda un arī mūsu draugi Cido un Tērveda Salus, kas attiecīgi mums kaut ko deva, lai mēs to varētu mainīt pret ziedojumiem. Un nu, rezultājā mēs ar 15 000 eiro. Un, patiesību sakot, tas arī bija iemesls, kāpēc mēs, nu, mēs tā drosmīgi pateicām pirms tā pirmā koncerta, kad būs 4, lai gan mēs nemaz nezinājām, kā mums tajā pirmajā ies. Bet mums gāja ļoti labi, un cilvēku atsaucība un tā sajūta, kas valdīja ap noliktavu, kurā mēs esam dienā jau vairāk kā gadu, nu, tā bija tāda, nu, tik maģiska, ka mēs nevarējām tos Angāra saulrietus tā nu, vienkārši nedarīt. Starp citu, kādas ir atsauksmes no Ukrainas? Mēs spēļām, ka šī palīdzības krāva gan gumīnieki ir nosūtīti, gan arī noteikti finansiālais ziedojums tiek liekts lietā. Kāda ir atsaucība no Ukrainas? Mēs starp citu, kā reizi pirms tā man šķiet bija sestdiena, ja es nemaldos, ka mēs saņēmām ļoti brīnišķīgu atsauksmi par ūdens filtriem, kurus mēs nosūtījām. Nu, es teikšu tā, ja ūdens filtrs ir salīdzināts ar Bentley auto pasaulē, tad laikam jau, ka mēs kaut ko esam izdarījuši pareizi. Un, nu, ir tā, ka arī tā tēma, kas ir šim koncertam, nav nemaz tik tāla, un arī tas, ja kurā gadījumā nāk no Ukrainas, tas nav mūsu paši izdomāts mērķis. Katrs Angāra saulrietu koncerts būs veltīts kādam mērķim, un šis konkrētais arī ir atsaucoties uz mans kolēģis Montes neseno vizīti maijā. Viņa bija Ukrainā un satikās Kijevā ar kara hospitāļu paramediķiem. Un šīs sarunas laikā radās dažādas idejas, vēlmes un vajadzības, kas viņiem ir tādas nu, īstas un akūtas. Un tāds ir arī šī pasākuma mērķis, kas ir mūsu lielais mērķis, ir iegādāties rentgena aparātu čembu atrašanai kara hospitālim. Un nu, Monta no Kijevas atgriezās tādā sparīga, bet ar tādu tekstu, ka nu, tos 25 000 gan jau, kad mēs tik ātri nesavāksim. Nu, tad nu, nāks mums palīgā Angāra saulriet, un es ceru, ka mums izdosies nosūtīt video no tā, kā mums gāja koncertā uz Ukrainu un teikt, ka draugi mums izdevās. Tā īpašā pieeja jūsu ziedojumi, kā ieejas biļeti, ja, pagājušajā reizē tie bija gumijas zābaki garie. Jā. Kas šajā reizē ir? Es domāju, tas ir tīri finansējums, jo rentgena aparāta detaļas jau nu nekādā veidā cilvēki, protams, profesionālus ierīces nevar ziedot. Vai tur vēl kaut kādas citas arī tieši mantiskās vienības? Jā, es ļoti ceru, ka neviens nenāks ar rentgena aparātiem pie mums šodien, tas būtu pat vēlams. Bet tā mantiskā lieta, kas mums ir šajā Angāra saulrietā, ir tā, visa tēma ir veltīta armijas atbalstam, un attiecīgi armijai mēs sūtam tādu elementāru lietu, kā ātri pagatavojamās zupas vai putras un šķīstošās kafijas, tos mazos tos iepakojumiņus, kurus vienkārši ir viegli iemest somā, paņemt līdzi, turpat uz vietas ātri uztaisīt un arī izlietot. Un ņemot vairāk, ka tā ziedotāja aktivitāte ir samazinājusies, un viņa, nu, lai vai kā mums gribētos, bet vasarā arī pagājušajā bija krietni vien mazāka, tad skaidrs, ka mūsu noliktavas plaukti uz šīm precēm ir diezgan patukši. Un vēl ir arī tāda viena lieta, ko mēs nepieminējām, bet tas principā atnāca pēc tam, ka mēs jau bijām izsludinājuši visus informācijas, ir pretodu līdzekļi. Tā kā, ja kāds šovakar nāk un domā, negribu tās zupiņas, negribu kafiju, bet gribu bišķiņu varbūt noziedot kādu eiro un pretodu līdzekļus, tad
laipnaicināt. Pieejas būs tādi lieli iepakojumi, ko mēs saucam par akvārijiem, un tur varēs droši visu likt iekšā. Jā, un galu galā, man liekas, nu, tas tāds, protams, subjektīvs novērojums, bet mūs šogad odi tik ļoti nemoka, kā parasti. Tā kā pilnīgi noteikti. Jo man šķiet, ka viņi visi ir Ukrainā. Nu, tās ziņas, kuras mēs saņemam arī tur no frontes, jo mums ir diezgan grūti iztēloties, kā tas ir, ka tev visu laiku ir jāsēž krūmos līdz tam brīdim, kad... Tu esi vienkārši jau tāds viegli sakost. Pirmajā koncertā uzstājās Very Cool People, arī abonementa orķestras un Interas Busels šovakar, Singapūras Satīns un Laika Upe. Un, kungi, Laika Upe ir šeit pie mums arī ieritējusi. Jūsu motivācija piedalīties šajā koncertā? Nu, protams, ka gribas palīdzēt Ukrainai, kā mēs varam. Nu, mākslinieki, mūziķi, jā, palīdz ar savu radošumu, jā, un piesaista cilvēkus, kas atkal palīdz, un tādā veidā mēs kopā stiprāk esam un ar mūsu draugiem, jā, un palīdzam, zinām to, ka viņi cīnās arī par mums. Un tas ir ļoti svarīgi atbalstīt gan domās, gan ar dziesmām, ja, gan materiālā ziņā un tā. Tā kā, un mums ir liels prieks, ka mēs varam kaut kā palīdzēt arī. Kā jūs nonācāt šajā? Jūs uzrunājāt vai paši dzirdējāt, ka ir tāda Angāra Sauriete? Ai, garš stāsts. Garš stāsts? Nē, īsa versija. Īsa versija, lūdzu. Bet mēs jau vienu reizīt bijām. Pirmajā reizē, kad bija jau sākās tādas muzikālās aktivitātes Angārā pašā. Tā bija šoferu pateicības diena, kad mēs teicām paldies visiem šoferiem, kas devās uz robežu. Jā, un tur mēs jau uzdziedājām un atkal bija viena diena zvans, un, protams, kad nedomājot, nu, cik nu vasarā, protams, var atrast laiku, arī piekritām. Atradāt un vakarā būsiet arī. Šorīt, jā. Ko mēs dzirdēsim, kaut ko no tā, kas vakarā arī izskanēs? Jā, viena no mūsu nu, tādām ejošākajām dziesmām, jā, Lietas iela. Īstenībā tur arī var saskatīt to visu tematiku, kas šobrīd ir, un ja tā ieklausās, tā kā, jā. Jā, lūdzu. Jā, lūdzu. Es šonakt dzirdēju, kā aiz loga klusi smilkstot, iela pēc lietus raud. Un man varbūt likās, bet to, kas kādreiz tikās, tagad šajā ielā nav. Es esmu naivs, bet cita ceļa nav. Es iešu tev līdz manā ielā līs. Sagrauj un sit tik ļoti, cik vēlies ar netīrām kājām nākšu klāt. Nav manā ielā līs tik ilgi, nezinu vairs, kā nomazgāt. Aiz loga paskrien ziemas un rudeņi pat ielas, nezin, ko vēl gaidu šeit. Jā, man varbūt likās, bet starp tiem, kas reiz tikās, ir vēl kaut kas nepateikts. Es esmu naivs, bet cita ceļa nav. Es iešu tev līdz manā ielā līs. Sagrauj un sit tik ļoti, cik vēlies ar netīrām kājām nākšu klāt. Nav manā ielā līs tik ilgi, nezinu vairs, kā nomazgāt. Sagrauj un sit tik ļoti, cik vēlies ar netīrām kājām nākšu klāt. Nav manā ielā līs tik ilgi, nezinu vairs, kā nomazgāt. Nav manā ielā līs tik ilgi, nezinu vairs, kā nomazgāt.
Paldies, paldies grupas Laika upe mūziķiem, jo šovakar Angāra Saulrieti šajā labdarības koncertu ciklā, kas būs otrais koncerts, uzstāsies arī viņi un, protams, atbalsts Ukrainas civiliedzīvotājiem un arī armijas vajadzībām, kā jau dzirdējām šajā sarunā. Jā, un atgādināšu tātad šķīstošās kafijas mazie vienreizēji iepakojumi, arī ātri pagatavojamās nūdeles, biesputras un pretodu līdzekļi. Arī to visu var nest kā ziedojumu. Doties koncertu. Un, protams, arī finansiāls ieguldījums rengena aparāta iegādē, kas noteikti palīdzētu kara hospitālī karavīru šķembu, ievainojumos gūto šķembu.